Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šis rīts ir sācies mākoņins, tomēr bez būtiskiem nokrišņiem un pūš lēns dienvidu puses vējš. Siltāks ir valsts rietumu un valsts centrālajā daļā, tur gaisa temperatūra ap plus 4, plus 7 grādiem, bet vēsāks ir valsts austrumos, kā arī vietām Zemgalē, tur gaisa temperatūra 1 plus 1, plus 2 grādiem. Bet šodien dienā ir sagaidām arī nokrišņu, jo Latviju no rietumiem sasniegs nokrišņu zona, kas atnesīs lietu. Gan rietumu, gan arī centrālajos rajonos. Un diena būs lielākoties apmākusies, un līdz ar to arī vakarpusē valsts austrumos sagaidīsim nokrišņus. Bet dienā pūtīs atkal dienvidu puses vējš, un vietām brāzmās tas pastiprināsies līdz 12 metriem sekundē. Bet kas ir jāizceļ, tas, ka šī būs šīs nedēļas siltākā diena, jo gaiss iesils līdz plus 10, plus 15 grādiem, un siltāks būs Latgalē, bet vēsāks jūras, kā arī līdz piekrastē. Tur gaisa temperatūra ap plus 7, plus 9 grādiem. Arī Rīgā šī diena būs mākoņaina, bet nokrišņus mēs sagaidīsim ap pēcpusdienu, un diena būs silta. Gaiss iesils līdz pat plus 13 grādiem, un arī galvaspilsētā pūtīs dienvidu puses vējš. Arī tālākajās dienās vēl ir gaidāmi nelieli nokrišņi, bet jāsaka, ka to būs maz, un jau sestdien vietām tikai valsts austrumos. Gan lietus, gan arī slapšnieks, un jāsaka, ka piektdien tad būs nedaudz lietaināka diena. Un gaisa temperatūra naktī uz piektdienu būs plus 3, plus 6 grādi, bet dienā plus 4, plus 10 grādi. Sestdien nedaudz vēsāks, naktī 0, plus 3 grādi, līdz ar to vietām valsts austrumos var piesalt, un ceļi kļūs slideni, bet diena samērā silta, plus 4, plus 8 grādi. Un tā kā pūtīs ziemeļu puses vējš, tad pēc sajūtām var šķist, ka ir nedaudz vēsāks, jo tas būs brāzmains. Un šī brīža prognozes liecina, ka lieldienas tomēr būs lielākoties sausas un daudz viet arī uz